Rīgas Eiropas kultūras galvaspilsētas ietvaros maija mēnesī durvis vēra VDK ēka jeb tautā sauktā stūramāja. Drumā ēka ir 20. Gadsimta karu, masu represiju un genocīda relikts Rīgas centrā. Skaudrās pagātnes liecības, čekas pagrabi un izstādes, ko iekārtojas okupācijas muzejs, izrādījās sabiedrībai interesantāks nekā gaidījuši paši rīkotāji. Apzinoties dārgās apkuras izmaksas, plānot stūramāju slēgt jau 19. Oktobrī, taču sabiedrības spiediens atbildīgām institūcijām liek slēgšanas nodomu pārdomāt. Kādas izredzes stūrmāju saglabāt pieejam sabiedrībai arī turpmāk stāstīs Madara Rudzīte. Ir otra diena, vienīgā diena nedēļā, kad stūra māja apmeklētājiem ir slēgta, taču iekļūt gribētāju arī šodien netrūkst. Kopš ēkas atvēršanas apmeklētājiem 1. Maijā līdz 1. septembrim stūra mājas bezmaksas ekspozīcijas apskatījuši teju 29 tūkstoši cilvēku. Maksas ekskursijās čekas pagrabos pabijuši vairāk nekā 17 tūkstoši ļaužu. Vidēji stūra māju apmeklē 7 līdz 10 tūkstoši interesentu mēnesī. Salīdzinājumam okupācijas muzejā šā gada 1. Pusē mēnesī vidēji iegriezās apmēram 4 tūkstoši cilvēku. Par nepieciešamību turpināt stūru mājas darbību šaubu šķiet nav nevienam. Ir ļoti liela skolu interese par izstādēm un par ekskursijām stūru mājā. Un ir skaidrs, ka šajā pusotrā mēnesī atlikušajā šo interesi apmierināt nemaz fiziski nav iespējams. Par stūra mājas saglabāšanu vākt iedzīvotāji paraksti. Augustā tie nodoti premjerministrei laimdotai straujumai. Viņa paraksts un deliģējumu atrisināt situāciju nodavas kultūras ministrijai. Ministrija idejiski ir par stūra mājas darbības turpināšanu. Šķērslis finansējums. Kad tas būs zināms, nauda ministrija prasīs valdībā. Apkurs sistēma ir izgājusi no ierindas un, ja tagad vasaras periodā, to tur varēja tā iztikt bez apkuras, tad šis jautājums ir jāatrisina. Ja mēs gribam, lai šī vieta ir publiski pieejama un tur nāk cilvēki, tad mums jānodrošina tas servis, tas elementārie nosacījumi, lai tur varētu publika nākt, tā kā arī tie būs ieguldījumi. Ir nepieciešami darbinieki, kas tur strādās kā gidi, kas apkalpo šo personālu. Tā ir pozīcija, kas būtu jāfinansē. Nu, un, protams, visi tie ēkas uzturēšanas izdevumi, elektrība, apkuri, nomas maksas. Akūti jārisina apkuras jautājums. Valsts nekustamā īpašuma strādā pie tā, lai apzinātu efektīvāko veidu, kā nodrošināt to, iespējams ēkā atjaunojot vēsturisko pilsētu centralizēto apkuri vai arī cenšoties izbūvēt kādu pagaidu lokālu risinājumu tikai tām telpām, kurā šobrīd atrodas ekspozīcija. Visticamāk, ka otrais variants varētu būt lētāks un efektīvāks, un līdz ko būs zinām aptuvenie cipari, tā mēs vēl pieņemsim lēmumu un informēsim arī kultūras ministriju un nodibinājumu. Līdz plānotajai stūra mājas slēgšanai 19. Oktobrim atlicis tikai nedaudz vairāk kā mēnesis. Tomēr valsts nekustamajos īpašumos soli, ja izdosies vienoties par finansiālu īstenojumu apkuras sistēmu, 20. Oktobris stūra mājā pienāks kā kārtējā darba diena. Tādējādi nodibinājumu Rīga 2014 atvērtie čekas pakrabi kļūtu apskatāmi vēl vismaz gadu un iespējams ar laiku kļūtu par Latvijas Nacionālā vēstures muzeja filiāli. Mēs cenšamies darīt visu, lai nekāda pārtraukuma nebūtu. Madara Rudzīte, Normans Čirkste, Latvijas televīzija.